Re, viss ēters ir te! Noskaidrots supernovas uzvarētājs, kurš pārstāvēs Latviju Eirovīzijas dziesmu konkursā Itālijā Turīnā. Skatītāji un žūrija par labākiem atzina grupu Citi zēni ar dziesmu Eat Your Salad. Plašāk stāst Ēvalds Dukuls. Latviju starptautiskajā Eirovīzijas dziesmu konkursā Turīnā šogad pārstāvēs Citi zēni! Jūs man nevarat iedomāties! Jā! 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 Paldies jums! Lūk, šādas emocijas bija supernovas izskaņā. Kopā no skatītājiem saņemtas vairāk nekā 200 tūkstoši balsis, no tām vairāk nekā 50 par citiem zēniem. Balsojuma rezultātā gan skatītāji, gan arī žūrijiem piešķīra grupai pirmo vietu. Mēs esam ļoti cītīgi uz šo strādājuši, un mums ir ļoti, ļoti liels prieks to, ka cilvēki to redzēja, un to, ka tas izskatījās viegli. Yeah. Un mēs zinām to, ka mēs šo gribējām. Tas ir pats svarīgākais. Noticēt, mums vēl būs laiks. Tas gan. Kā jau mēs arī teicām intervijās pārējais, ka mēs pastāvam pusotru gadu, tad iedomājieties, ja mēs šādā veidā vēl turpināsim strādāt, mums beidzot ir iedaudz dzinuls, lai mēs varam uz pilnu banku iet uz to, ko mēs darām. Un būs daudz jaunas dziesmas, būs daudz jaunu albumu, būs daudz jaunu pārsteigumu, tā kā rekur, Džeki, noticējām sev un rekur ir! Es vienkārši skaļi raudāju mašīnā, nē, bet mājās, vispār vārdi, visi jūk, emocijas iet augstu vilni un jā. Viņa gribēja braukt pie tevis, bet mēs nelaidām. Varbūt pareizi ir. Jā, es gribēju braukt Latvijas televīzijas sagaidīt, bet teicu, ka tā nesot laba doma, lai puiši svin šovakar. Vienu vakaru svinībām atvēlēt var, bet jau no pirmdienas sāksies smags darbs 3 mēnešu garumā, lai jau maijā godam pārstāvētu Latviju Eirovīzijā. Svētki ir sākušies, uzvarētājs ir noskaidrots, visi ir priecīgi, Latvijas televīzija svin, komanda svin, uzvarētājs svin, otrā, trešā un pārējās vietas arī noteikti svin. Mēs esam ļoti gandarīti, apmierināti par šovā vizuālo kvalitāti, par to, kā viss izdevās, kā pie skatītājiem viss nonāca. Latvijas televīzija, labākā televīzija, galvenā televīzija Latvijā. Paldies jums! Otrajā vietā supernovas finālā ierindojās Aminata, bet trešajā – apvienība Bujāns. Eirovīzijas dziesmu konkurss šogad norisināsies Turīnā. Grupa Citi zēni uzstāsies pirmajā pusfinālā 10. maijā. Ēvalds Dukuls, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.